Re, viss ēters ir te! Par kādiem citiem kā saka, spēka elementiem, ko mēs arī bieži vien ar tehniku samērojam, saucot moču un automašīnu spēku mērot zirga spēkos. Proti par zirgiem, par visīstākajiem. Jā, nu nav šaubu, ka nedēļas nogalēs vasarā tik tiešām ir plaša izvēle, kur doties, ko izbaudīt. Un mēs zinām, ka ne tikai profesionāliem jātniekiem un zirgu mīļotājiem, bet arī daudzām ģimenēm ar bērniem ļoti gaidītas ir Vislatvijas zirgu dienas. Un rīt un parīt tās norisināsies Inčukalnā, Nacionālajā sporta bāzē, jauno jātnieku skola, dodot iespēju iepazīties ar zirgu sportu Latvijā. Sacensības paraug demonstrējumi konkursi, viktorīnas par visu to, kas iecerēts 15. Vislatvijas zirgu dienās. Mēs jautāsim jauno jautnieku skolas valdes loceklei Zanai Jostai. Esam sazinājušies šobrīd. Labrīt! Labrīt! Labrīt, vai jūs mums dzirdat? Jā, dedu. Vēlreiz sakara pārbaude. Zane, labrīt, trešo reizīti. Vai skaņa mums cirkulē mūsu starpā? Jā, vai tāda būtu skaņai? Ir, kaut ko dzirdam. Ļoti labi. Jā, kaut kur tālumā klusu, bet dzirdam. Noteikti mēs vēlētos jautāt jums, jā, cik liela interese Latvijā vispār ir par, nu, par jāšanas sportu. Ja jūs varētu nedaudz arī tuvāk savai skaņas ierīcē pieiet, mēs labāk jūs dzirdētu. Jā, tad jāšanas sporta šobrīd nav ļoti izplatīta sporta veids, taču mūsu mērķis ir piesaistīt arvien vairāk cilvēku šim sporta veidam, tādēļ arī organizējam šīs zirgu dienas. Divus gadus esam izlaiduši pēc pandēmijas, taču šogad ceram sagaidīt lielu skatītāju pulku. Tas ir tāds plaši pieejams, kā jūs teikt, vai tomēr elitārs sporta veids. Un varbūt, kā sports varbūt ir elitārāks nekā vienkārši nodarbošanās ar braukšanā zirgu, kas ir, zinu, diezgan populāri kļūst. Profesionālais sports noteikti ir elitārs, bet piedāvājam visiem iepazīties ar zirgiem, apmācīt jaunos jātniekus, samīļot ponijus un piesaistīt jaunos sportistus. Jā, nu skaidrs, ka Vislatvijas zirgu dienās, protams, ārkārtīgi būtiska sastāvdaļa noteikti ir sacensības. Kas tad tajās piedalīsies un cik plaša pārstāvniecība arī gaidām? Jā, tad sacensības būs norisināsies divas dienas. Būs šķēršļu augstums no 65 cm līdz 1,20 m. Būs dažādi maršruti gan bērniem, junioriem, amatieriem, kā arī atvērtās klases, kur var piedalīties visi sportisti. Sestdien vakarā būs sacensības arī pavisam mazākajiem jātniekiem, kuri ir vecumā no 5 gadiem. Arče, un es saprotu, ne jau tikai sacensības, bet mazajiem tur vēl veseli plejādi ar citiem dažādiem izklaides pasākumiem, sākot ar seju apgleznošanu un beidzot ar dažādām meistardarbnīcām, vai ne? Jā, tieši tā. Bērniem būs pieejamas piepūšāmās atrakcijas, dekatlona aktīvais stūrītis, kur būs loku šaušana, badmintons un citas spēles. Skatītājiem būs stafetes pārtraukumos, kā arī dažādi konkursi. Jums līdzās, starp citu, neiepazīstinājām. Deja vu, ja? Pareizi zirgam vārds ir? Jā, šī ir deja vu. Viņa mūsu skolas iemītniece, viņai ir 14 gadi. Un viņi varēs satikt kādā no organizētajām ekskursijām zirgu dienu laikā. Ko var darīt? Apskatīties, pieskarties, var parunāties, varbūt mugurā uzkāpt, nofotografēties. Kādas ir iespējas, ja šai interakcijai ir ar zirgu dienās sastopamajiem skaistuļiem? Jā, noteikti varēs pavizināties gan bērni, gan pieaugušie abas dienas. Plānosim ekskursijas, pie tām varēs pieteikties mūsu teltī, informācijas teltī, kā arī noteikti fotografēties varēs un apskatīt arī zirgus un jātnieku stūmā. Ir kaut kāda atšķirība? Jā. Es domāju, vai kaut kāda atšķirība ar pirmo un otro dienu, vai ir akcenti, kaut kādi uzsvars uz kaut ko, vai nu, tā kā sāksiet, tā tad visu nedēļas nogala vienā laidā gandrīz bez atelpas? Jā, būs noteikti akcenti. Sestdienā šķēršu pārvinēšā tā būs komandas sacensības, kas ir īpaši aizraujošas gan jātniekiem, gan skatītājiem. Jo Latvijā mums komandas sacensības nenotiek šobrīd. Un skatītājiem vēl interesanti būs parogu demonstrējums. Sestdien tas būs Latvijas šķirnes zirgu skate un pēcpusdienā suņu agility shows. Svētdienā ir plānoti zirgu skolas parogu demonstrējumi, kur runās par zirgu apmācību un viņu uzvedību. Un pēcpusdienā gaidītākais pasākums būs pajogu braucēju priekšnesumi, kas kur parādīs dažādas disciplīnas pajogu braucējiem.
Nu, paldies par to, ka koncentrējāties kopā ar Deja Vu šo interviju. Es saprotu, ka meitene jau kaut kur citur grib doties. Tā kā paldies, ka radāt iespēju pastāstīt. Zana Josta tik tālu, jauno jātnieku skolas valdes locekli. Šīs skolas organizētās Zirgu dienas Nacionālajā sporta bāzē Inčukalnā jau rīt.